Re, viss ēters ir te! 2,5 mēnešus pēc Saeimas vēlēšanām deputāti balsojumā vakar ir izteikuši uzticību jaunajai trīs politisko spēku jaunās vienotības apvienotās sāraksta un Nacionālās apvienības veidotajai valdībai, ko vadīs Krišjāns Kariņš. Bet vai veselības ministram obligāti ir nepieciešama pieredze medicīnas nozarē, vai arī daudz svarīgāks ir labas menedžera prasmes, par to viedokļi dalās? Līga Meņelsone, līdzinājā Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāla direktora, piekritusi vadīt vienu no sarežģītākajām nozarēm, vai ir skaidri pirmie darāmie darbi veselības aprūpes sektorā. Par to Līga Meņelsone turpmākajās minūtēs arī izvēcāsim plašāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu, laikā, kad tapa zināmi ministru kandidātu vārdu un uzvārdu, neviens vien politologs teica šādu frāzi: lielākais pārsteigums valdībā ir veselības ministra, kura ir cilvēks ne no politikas, bet pie politikas. Jūsprāt, vai tā jums ir priekšrocība? Jā, noteikti gan tas, kad iespējams mana iepriekšējā pieredze ļauj man paskatīties uz lietām sistēmiski, iespējams mana pieredze pirms tam sociālajā dialogā, faktiski nu jau 12 gadus ļauj darīt lietas daudz, iespējams, savādāk. Un tas, ko es esmu novērojis, ka šajā nozarē ļoti, ļoti svarīgs dialogs tieši, jo nozare ir ļoti komplicēta, ļoti sazarota, un bez dialoga tur faktiski nav iespējams nekas. Skaidrs, ka jūs vēl ar ļoti daudz, ko jums vēl ir jāiepazīstās ar dažādu detalizētu informāciju, ar situāciju un tamlīdzīgi. Un tomēr, vai šobrīd, nu vismaz tādā savās domās, jūs esat iezīmējis trīs būtiskākos darbus vai trīs būtiskākos virzienus, kam jāķers klāt neatliekot? Nu, pirmā kārtām tas ir budžets. Un budžets būs noteikti tāds ļoti svarīgs tests jaunajai valdībai, jaunajai koalīcijai. Tajā un tajos vārdos un solījumos vai tiešām šī solidārā atbildība un solidārā izpratne par veselību it visā jomās, jo tā ir ierakstīts arī deklarācijā, vai tiešām tas tā būs. Un, protams, tas būs ārkārtīgi smags pārliecināšanas darbs, un īpaši jau, manuprāt, ir skaidrs, ka šobrīd mediķu atalgojuma jautājums tas ir īpaši akūts, jo, protams, šīs problēmas ir akumulējušās daudzu gadu garumā, un, protams, ar vienu pieeju vai ar vienu soli to nevar atrisināt, bet nu, tas ir ļoti, ļoti sasāpējis. Tāpat budžetā, protams, ir jautājums par jau izplānotajiem darbiem, kas ir saistīti ar to pašu onkoplānu, kas ir ļoti labs plāns, bet, protams, ja mēs viņu konvertējam naudā, tad skaidrs, ka nākošā gadā tās būs tikai dažas svarīgākās prioritātes no onkoplāna, kas ir diagnostika, kas ir rehabilitācija un pareiza ārstēšana. Skaidrs, ka protams, finanses būs ļoti tāds sāpīgs jautājums nākamajā gadā, ekonomiskā krīze, ekonomikas sabremzēšanās un naudas noteikti visām nepietiks pilnīgi noteikti. Jūs minējāt šo te solidāro atbildību visu ministru starpā, vai ar apvienotās sarakstu, ar saviem tuvākajiem kolēģiem, biedriem, ministriem jūs esat pārnājis to, ka nu, skaidrs, ka lai kaut kur iedotu, kaut kur būs jāpaņem nost. Vai viņi būs gatavi atteikties, nezinu, no kaut kādām prioritātēm iekšlietu ministrijā, piemēram? Šobrīd man galvenās sarunas, vismaz, kas ir iesākušās, nu, burtiski pašas pirmās, protams, ir ar premjeru un finanšu ministru, jo pamatos, protams, mēs skaidri saprotam, kāda ir kopējā situācija. Tajā pašā laikā mums jāsaprot, ka vai mūsu cilvēku veselība un spēja, un valsts spēja, atgriezt un izglābt cilvēkus, kuri potenciāli būtu atpakaļ savā dzīvē un darbos, vai tā ir prioritāte vai nav. Un ir daudz lietas, kas var pagaidīt, bet cilvēku veselību pagaidīt nevar. Līdz ar to, jā, droši vien turpinot par šīm akūtajām lietām, ko es jūtu, kas būs noteikti pārunājums īpaši jau ar lielajām slimnīcām un reģionālajām slimnīcām šobrīd, tas ir energoresursu sadārdzinājuma jautājums, un man ļoti uztrauc tas, vai un kā tas tik nosakts, jo tas jautājums par nepārtrauktību. Mums jābūt pārliecībai, ka mūsu svarīgās slimnīcas varēs jebkurā laikā izdarīt visu to, kas viņām ir jādara. Līdz ar to tur ir gan energo jautājums, gan, protams, arī inflācijas jautājums.
Vakardien izskatīju jaunus, piemēram, sadārdzinājuma tabulas, piemēram, pat elementāri ķirurģiskajās nodaļas palagiem, dažādiem līdzekļiem, kura inflācija, es ātrumā nesarēķināju, bet šķita tie bija kaut kādi 400% sadārdzinājums attiecībā par to, kā... Tas ir tikai vienā pozīcijā. Jā, un tāda, kāda bija tarifa apstiprināta. Līdz ar to loģiski, ka, lai mēs vispār nepārtrauktu sniegt arī operācijas pakalpojumu, kas ir ārkārtīgi nu, kritiski svarīgs, tur, protams, ir jautājums, tur mēs nonākam pie tarifiem. Un, protams, tarifa būs vēl viens lielais stāsts, jo, protams, tarifu, atjaunošana vai indeksēšana no notikusi ilgus gadus. Saimnes priekšsēdētājs Edvards Smiltēns intervijā šonadēļ mūsu raidījumā minēja, ka vēl pirms tika apstiprināts ministrs kabinets, jūs esat tikusies arī ar veselības pārstāvjiem, ar dažādām mediķu organizācijām. Kā jūs šobrīd jūtat šajās sarunās un tikoties ar viņiem, vai organizācijas mediķi stāvēs ar jums rokā un arī vai jūs, teiksim, esat gatavi tiešām krist par nozari līdz pēdējiem? Viennozīmīgi, šis mans lēmums un ļoti smagais lēmums, protams, tas bez tādas misijas apziņas, kad mēs darām šajā atvēlētajā, iespējams, īsākā vai garākā laika posmā, darām svarīgu darbu Latvijai, tas ir bez tā nevar. Tad tas nav normāls, kā saka, ne normāls darbs, ne arī normāla slodze. Bet tikai un vienīgi ar nozares atbalstu un izpratni, kad mēs esam visi, šī māja ir mūsu kopējā māja un nevar būt tā, ka viena mājas daļa ir pārkurināta un tur logus vaļā un otra mājas daļa ir salst, tad, protams, mums ir ārkārtīgi svarīga šī līdzsvarotā sistēmas pieeja. Un tas ir ļoti svarīgi arī saprast, ka kolēģi visi strādā šajā nozarē un visiem ir ārkārtīgi iespējams. Katram ir savas problēmas, bet droši vien tā ministrijas uzdevums ir šīs lietas izbalansēt un tāpēc arī tas pirmā lieta būs tāda sistēmas izpratne, kāds ir tie saucamie inputi, outputi un kādā veidā mēs varam sistēmu, kas ir liela, nozīmīga, kritiski svarīga, tikpat svarīga, cik drošība, gan ārējā, gan iekšējā drošība. Bez cilvēkiem mēs vienkārši nevaram neko ne plānot, ne digitalizēt, ne transformēt, ne arī industrializēt. Tāpēc, protams, arī no darba devēja konfederācijas, kad mēs esam raudzījušies, mēs arī tad jau esam teikuši cilvēku kapitāls, tas ir mūsu kapitāls. Skaidrs, ka ministrs tas ir tāds kā kuģa kapteins, bet lai tas kuģis vispār iet uz priekšu, ļoti daudz šo te mehānismu, kas tajā darbojas, departamenti, ierēģņi, nodaļas un tam līdzīgi. Un nu, nav noslēpums, publiskajā telpā ir arī gana daudz kritikas izskanējis pret dažādām veselības ministrijas struktūrām par to, ka cilvēki nav atsaucīgi, nav elastīgi, šķietami neizrāda ieinteresētību dažādu problēmu ātrā risināšanā, un tie ir iedzīvotāji, kas par to sūdzās. Kādā veidā mēģināsiet arī ko darīt, lai mainītu šo? Viennozīmīgi, šodien jau uzreiz mēs sāksim arī jau ir saplānot tikšanās ar visiem ar ministrijas galvenajiem departamentiem un noteikti iziesim cauri svarīgākos darbus, bet noteikti tālāk jau tikšanās arī ar ministrijas pakļautības iestādēm. Un, protams, ka es arī savā iepriekšējā pieredzē esmu vienmēr ļoti asi vērsusies pret tām situācijām, kad ir tāda, nu, teiksim, ja ir inspekcija, tad viņai nav jābūt obligāti policejiskai, viņai jābūt ir preventīvai, viņai jābūt ir konsultējai vispirms, un tad arī gan šie te kontrolējumie, gan kontrolētāji izdarīs daudz labāku darbu Latvijai. Kas būs jūsu komanda, valsts sekretārs, parlamentārais sekretārs? Šobrīd tas viss ir procesā. Kad jo, samāram varētu būt zināms? Jo, protams, ka tas viss ir noticis ļoti, ļoti ātri un strauji līdz ar to, mēs mēģinām to darīt diennakšu laikā, bet, protams, tas ir procesā. Jā, starp citu, pirms vēlēšanām jūs bijāt iestājušies Ulda Pīlēna vadītajā biedrībā, tomēr pēc Latvijas darba devēja konfederācijas biedru iebildumiem to pametāt. Vai partija apvienotais saraksts jau ir piedāvājis ar iestāties partijā? Nē, šādu piedāvājumu nav un arī neplānoju. Jūs pat arī neesat gatavi iestāties. Nu, ko mēs noteikti novēlēsim ražīgu darbu pirmkārt un otrkārt tiešām arī pēc iespējas sekmīgāk risināt tos ļoti, ļoti daudzās problēmas, jo skaidrs, kā jūs teicāt, veselība ir tā viena lieta, ko nevar atlikt un uz kuru nevar pagaidīt. Kas karika viena no mums, protams. Un novēlam veiksmīgu sadarbību ar saviem padotajiem, ar visiem tiem zobratiņiem, kas veido milzīgo veselības aprūpes sistēmu. Paldies, tā ir visu mūsu kopēja atbildi.